Rēzeknes valsts poļu gimnāzijas skolēni Latgales kultūra vēstures muzeja rīkotajās muzeja pedagoģiskajās programmās viesojas bieži. Šoreiz pirmās klases skolēni apmeklēja nodarbību viss par pienu, jo daudzi bērni nemaz nezina, kā iegūst piena produktus, kā arī to veselīgumu. Vispār mazbērni ziņo, viņi pārsvarā no pilsētas un daži pat gotiņu nav redzējuši, jā, un tāpēc varbūt tā ļoti laba pieredze ir viņiem un zināšanas iegūt tieši šeit, kā tas praktiski tiek darīts. Skolēni nodarbības laikā uzzināja, ka iegūst dažādus piena produktus – sieru, krējumu, biezpienu un iepazina saimniecības traukus, kas lietoti 20. Gadsimta sākumā. Nodarbība par pienu šogad ir īpaša ar divām lietām. Skolēni var aplūkot vairāk kā 300 dažādu piena konfekšu gotiņa krāsainās etiķetes, kā arī tiek cienēti ar jaunā sadarbības partneru dāvātajām konfektēm Brūnaļa. Man patika, ka... Taisa gotiņas. Daudzi bērni jautāja, kā tad iegūst sviestu, kā iegūst sieru, kā gatavo, jo bieži vien mēs to procesu īsti nevaram redzēt, bet nu, nopirkt veikalā. Un es domāju, ka īpaši ieguvēji ir tie bērni, kuri ir dabiskā lauku vidē tajā piedalījušies un palīdzējuši šīs te piena pārstrādes un tapšanas procesā. Klases audzinātāja muzeja pedagoģiskās nodarbības atzīst par liederīgām un iesaka tās apmeklēt arī citiem. Es varbūt jau to pat esmu, to visu zinu, tāpēc, ka esmu lauciniece, bet nu, tā bija interesanti tikties ar moras pārstāvjiem, jā, un uzzināt, ka viņiem tik ļoti daudzveidīga produkcija ir, jā, un no paša mūsu Latgales pieniņa. Muzeja pedagoģiskā programma Viss par pienu Latgales kultūra vēstures muzejā darbojas jau 11. Gadu, bet tā arvien tiek papildināta ar kaut ko jaunu un interesantu.